Bismillah, innalhamdulillah. Šī ir trešā Briseles fantoma epizode. Es pieņēmu, ka pirmās divas epizodes brīvi domājušiem cilvēkiem varēja izraisīt padziļināt interese pret mēdīju lomu pasaules notikumu interpretācijā un iespējams arī veidošanā. Tomēr tās, ko jūs redzējāt pirmajās divās epizodēs, es nosauktu par mēdīju ikdienu un kaut kādā mērā no tiem sagaidāmu rīcību. Šajā epizodē es jums parādīšu atsevišķu žurnālistu augstāko profesionālismu. Jūs redzēsiet, kā darbojas īstie mēdīju profiņi un žurnālisti, kuri ne tikai operatīvi ziņo jums par notikumiem, bet arī šos notikumus veido. Kā izsakās paši žurnālisti, katrā notikumā ir savs varonis, un par Briseles notikumu varoni bez šaubām var uzskatīt Grūzijas sabiedriskās apraides žurnālisti Ketevanu Karadavu. Kāda tad ir Ketevanas Karadavas loma Briseles notikumos? Pavisam banāla un ticama. Viņa ir galvenais liecinieks, kas pirmais paziņoja par notikušo terminālā savā Facebook profilā. Pēc viņas pašas apgalvojumiem viņa atradās abu sprādzienu epicentros un ir vienīgā starp visiem sprādzienu piedzīvošajiem, kas pēc eksplozijas palikusi sveika un vesela. Tieši viņa ir tā, kas uzņēma tos mēdījos pārraidītos attēlus, kuros ir redzami cietušie uzreiz pēc sprādzieniem. 24 stundu laikā pēc notikumiem lidostā Karadava kā nozīmīgs aculiecinieks ir devusi vairākas intervijas vairākiem mēdījiem. Man ir izdevies sameklēt 7 Karadavas intervijas. Tās es arī piedāvāju jums noklausīties, lai izdarītu secinājumus par viņas lomu šajos notikumos un izvērtētu viņas sniegto liecību par to, kas īsti notika Briseles lidostas termināla telpā 22. martā. Nu ko, pievērsiet uzmanību pirmajai intervijai amerikāņu TV kanālam. A journalist was at the check-in area inside the Brussels airport right when the bombs went off. She says she was just feet away from the attacker. Her name is Ketevanas Karadavas. She took all of these photographs in less than 2 minutes. She shared her story with CBS News. I'm standing here in front of the desk, and the explosion, what I saw was here. So it was very near. Everything was in the dust and smoke. My first impression was that, am I in the movie? Yeah. And in 3 seconds there was a second explosion. And I saw all the people were in blood. They were all on the floors without legs. Everyone was in shock. It was my first photo, and on my iPhone time is 8:03. I'm very sorry that I left them on the place. I wanted to help them, but I didn't know what to do. And I took the photo and, are you okay? I asked her, but she was speechless, nothing. No šīs intervijas mēs uzzinām, ka pirmā sprādziena brīdī Ketevana Karadava atradās pie Briseles aviolīniju biroja, bet pats sprādziens notika pretim Starbucks kafejnīcai. Tātad viņa sprādziena brīdī atradās šeit, bet sprādziens saskaņā ar viņas liecību notika šeit. Un tagad es jums piedāvāju apskatīt to vietu, uz kuru kā uz savu atrašanās vietu norāda Karadava. Pamēģiniet saprast, kā var ne tikai izdzīvot, bet arī nedabūt nevienu traumu un pat nenosmerēt drēbes sprādzienā, kas šādi izkropļo visu biroja konstrukciju, kas nomet zemē griestus 100 kvadratmetru platībā un izsit ap 30 logiem stīklotajā fasādē. Es domāju, ka starp mums nav muļķu, lai tam ticētu, bet nesteidzieties mani apšaubīt, jo ar šo interviju viss tikai sākas. Te būs vietā atgādināt, ka pirmais sprādziens saskaņā ar oficiālo versiju un redzamajiem postījumiem notika pie 11. celiņa, citā termināla zālē, bet otrais, saskaņā ar redzamo postījumu vietu,
tieši tajā vietā, kur, kā viņa apgalvo, atradās viņa pati. Pie tam Karadava apgalvo, ka pati redzēja pirmo sprādzienu, kas notika turpat blakus viņai. Kā viņas liecība būtu jāinterpretē oficiālās versijas ietvaros, nav saprotams. Ir acim redzami, ka Karadavas liecība un oficiālā versija ir skaidri pretrunā viens ar otru. Bet tagad pāriesim pie otrās intervijas. I was in this very moment in the passport photo booth, which is in the airport. And it was a shelter for me for a couple of minutes. And from there, it was a view from there for me. And I took this photo of women, one speaking on the phone and the second, which is now identified, and it's an airlines employee with a yellow jacket. And then I saw the guy on the floor, and he's also identified now, and he's a basketball player. And I'm really sorry that I left them, and there was evacuation, but I had only 1 minute. In 1 minute, the soldiers forced us to leave, and they say that you have to go. So I left them there, took photos, and I want very much to meet with them and say sorry, and we'll be very happy that they are alive and with them everything is okay. Nu ko, jūs tiešām pareizi sadzirdējāt, jo šajā intervijā Karadava apgalvo, ka sprādzienu laikā ir atradusies fotokabīnē, kurā viņa palika pāris minūtes. Termināla telpas oficiālā karte norāda, ka fotokabīne, par kuru stāsta Karadava, atrodas šeit. Jūs varat redzēt, ka tā ir citā vietā, un tā neatrodas pie Brīseles aviolīniju biroja, par kuru viņa runāja iepriekšējā liecībā. Pašsaprotami, ka no šī leņķa Karadava nevarēja redzēt nevienu no sprādzieniem, jo starp viņu un tuvāko sprādzienu vietu atradās eskalātoru komplekss. Šis attēls ir uzņemts no bronzas monumenta, pie kura notika sprādziens. Objektīvs ir vērsts pret eskalātoru kompleksu, aiz kurā atrodas fotokabīne. Un tagad skatāmies nākošo interviju. I didn't realize what happened, Didn't realize what happened. I looked and there was a flame, very big flame, and very strong voice. Sound, something very terrible, terrific. And smoke and dust and doors and windows, everything flying around. Were you thrown to the floor, or were you still standing? No, I was standing. I didn't know what to do. And in 3 or 4 seconds, the second blast. It was much closer. I realized it. And much stronger. My friends told me today that you are lucky. Yes, I'm really lucky because I was the only person there with my legs. And first what I did, I wanted to feel my legs and, And all around you were people who were injured? Yeah, all around. They were on the floor with injuries, in blood. The first what I did, take my iPhone and began to take photos. I had a chance to show everybody in the world and show the world the face of terrorism. And I think that this is the face of terrorism. I'm very sorry that I took such a picture, Šī intervija ir īpaša ar to, ka tajā Ketevana Karadava detalizēti apraksta sprādzienu momentu. Saskaņā ar šo liecību
Pirmā sprādziena laikā viņa redzēja liesmas, uguni, dūmus, putekļus un izlidojušus logus un durvis. Tikai pēc pāris sekundēm atskanēja cits, vēl spēcīgāks sprādziens. Citiem vārdiem sakot, viņa apgalvo, ka pirmais, vājākais sprādziens notika pie Brīseles aviolīnijām, jo tieši tur mēs novērojam izsistos logus. Un tas ir acimredzamā pretrunā ar oficiālo prokuratūras versiju, saskaņā ar kuru pirmais sprādziens notika citā zālē, pie 11. reģistrācijas cēliņa. Šo pretrunu var izskaidrot ar to, ka Karadava nav redzējusi sprādzienus, bet gan savā liecībā balstās uz mēdījos izplatīto informāciju un savu stāstu pamato ar vienu no aplamajām mēdīju versijām par sprādzienu vietu, piemēram šo. Bet pāriesim pie Karadavas intervijas citai amerikāņu aģentūrai. Ketevan, are you there? Now I'm in the airport. Can you hear me? Yes, I can hear you. Now I'm still in the airport with thousands of passengers. After the evacuation, we were told that we have to be here and no one knows how long we can stay here. Okay. I came in the airport in the morning at 7 o'clock and I saw a lot of police and armed soldiers, much more than usual. You know that after the Paris attacks and imminent threats about what the government members were making statements, there were so many soldiers in the street and in the airport. But today it was something more, you know. And I was standing in the departure hall on the first floor in front of the Brussels Airlines ticket office and buying my ticket to Geneva, and next to me, less than a meter, it was a Delta Airlines ticket office. And first explosion was there. I saw, what I remember, because everyone, we were in the state of shock. I saw the black item, big black item. I don't know, it was a bag, suitcase or something. I don't know what it was. But it had a flame, and in a second, everything was in the smoke. And it was a shock and chaos, and everyone were running on the right side and left side and crying, and old people were on the floor. And in 3 seconds there was second explosion. And it was such terrible, such terrible sound. And we did not see anything around us. And we were waiting for the third one, and don't know what to do. And was there anybody helping you? Anybody there? Any security or one to tell you what to do when this? No one was there. We were alone there, and it was something like we were looking at each other, speechless, and can't do anything. And then this explosion was in front of the armed soldiers. Because we saw them there, because they were patrolling the whole area. And then in approximately in 15 minutes, soldiers came and told us to leave, and we left the place. And we are still in the airport since then, stuck here, and nobody knows how long we can be here. Well, hopefully that you'll get some help soon and they can tell you where to go. But can you explain again, you're saying you saw a flame coming out of a suitcase. Did it explode? Yes. Did you see it explode? Yes, I saw this explosion, the sound and this explosion at the same time, and the flame, and then nothing. Because everything was in the smoke and can't see. And how close were you? And you're okay? You're not injured? Yeah, no. And you're doing the best you can to help those who are?
Yeah, we were together, some 20 people. Around us there were many dozens of injured and with blood and injuries. And I'm a journalist working here for 8 years. And the first what I did when I realized that I'm alive, that I took a picture. And tweeted and put on the Facebook, by my photo, even my colleagues find out what was going on in Brussels. Letting your colleagues know and people know as best you can. That's how with social media. Nesākšu ar ironiju. Jūs paši visu dzirdējāt. Karadava tiešām maina savu atrašanas vietu, un šajā video apgalvo, ka sprādzienu brīdī atradusies nepilna metrā attālumā no Delta aviolīniju ofisa, kas pēc viņas teiktā atrodas blakus Brīseles aviolīnijām, kur viņa iegādājās biļetes. Viņa apgalvo, ka ir redzējusi bagāžas somu, kura viņas acu priekšā ir uzsprāgusi. Tas bija pirmais sprādziens, kuram sekoja otrais. Delta Airlines ir amerikāņu aviolīnijas, kuru birojs atrodas aiz reģistrācijas cēliņiem, otrā termināla galā. Tieši tur, saskaņā ar amerikāņu mēdījiem, notika viens no sprādzieniem, kas lika dažām amerikāņu amatpersonām apgalvot, kā par uzbrukuma mērķi tīšām tikuši izvēlēti ASV pilsoņi. Pirmajā epizodē mēs pārliecinājāmies, ka šī versija par sprādzienu vietām neatbilst patiesībai. Tā ir pretrunā gan ar oficiālo prokuratūras versiju, gan ar reālo termināla stāvokli pēc sprādzieniem. Turklāt ofisu izvietojums terminālā liecina, ka Brīseles aviolīniju ofis, kurā pārdod biļetes, nemaz neatrodas blakus Delta aviolīnijām. Tie atrodas dažādās termināla pusēs. Citiem vārdiem sakot, Karadava izdomā savu stāstu amerikāņu telekanāla tiešraidē, lai pārliecinātu ASV pilsoņus tajā, ka tieši viņu pilsoņi ir kļuvuši par uzbrukuma mērķi. Melīga, nekaunīga propaganda. Šajā intervijā Karadava acīm redzami palielina viņai atvēlēto laiku pēc sprādzieniem no 1 vai 2 minūtēm līdz 15 minūtēm. Tāda mēroga žurnālistei tas ir nepiedodami. Viss viņas stāsts ir izdomāts. Savās liecībās viņa nebalstās reālajā pieredzē, bet gan kādā no mēdiju izplatītajām aplamējām versijām. Šajā gadījumā iespējams tieši šajā, kura arī tikusi izplatīta ASV mēdījos. Un tagad vēl viena intervija Indijas telekanālam. Well, the photograph that has become the defining image of the terror attacks was taken by journalist Ketevan Karadavas. It shows Jet Airways in-flight manager Nidhi Chapekar bleeding in a complete state of shock. My colleague Rahul Venkat spoke to the photographer who took that iconic photograph. Nafi, there was one iconic photograph that you took minutes after the blast, which ended up being the photograph of the Jet Airways employee Nidhi. What can you describe under what circumstances you took those photographs? After I realized that everything, after I realized that I was alive and there was no third explosion, we looked from this box, and first what I saw was the woman. I did not know, of course, who she was, and I took the picture. I took a picture and she was speechless, and you see in what situation she was. And I was there during less than a minute, and then they forced us to leave the place. The police came and the armed soldiers. This photograph has now gone on to help the family identify their member. I was very happy yesterday evening when I read the article written by USA Today journalist that I helped someone. And it was in Mumbai, and they recognized family member and sister by my photo. It was very important for me.
Šajā intervijā Karadava atgriežas pie savas vecās versijas par to, ka sprādzienu laikā atradās fotokabīnē, no kuras viņa iznāca tikai pēc tam, kad pārliecinājās, ka tās ir droši. Un uzreiz pēc tā viņa nobildēja Indijas aviolīniju stjuarti Nahdi Čāfkaru, kurai sprādzienu rezultātā norāva žaketi un džemperi. Bet mēs ejam tālāk un klausamies sesto interviju. No, it was terrible morning for me and for many living in Brussels and who were in the airport during this terrorist attack. But now I'm at home, I'm safe, and thank you very much. All right, you live in Brussels. I live in Brussels. I'm a special correspondent of Georgian public broadcaster here in Brussels, and I live for 8 years. First of all, what I want to say is that I covered terrorist attacks in Paris. I was in Oslo when the Breivik case was, but never realized and it was not possible to see in Brussels, you know, and that's why we were not ready, ordinary people, journalists, and no one was ready to see all the images here. Tell me what you saw. You were at the airport. It was around 8 a.m. this morning, and then what happened? At 8 a.m. I was in a departure hall on the first floor of the Brussels International Airport. I was standing in front of the Brussels Airlines ticket office. There was a first explosion, but before the explosion I was talking with the manager of Brussels Airlines about my ticket to Geneva, and I looked on my left side and saw something black item. It was very near to me. I don't remember it was suitcase or bag or something, but it was a big black item. And it was suspicious for me. And in 1 minute, I heard the explosion. And then in less than a minute, the second one, much stronger than the first one. And I took the picture. It was my first picture, the woman with a yellow jacket. And then the second one, this boy, and then I was on the. I spoke with the police, and they asked me to give them information what I had and how I managed to have these photos. And when I told them that at 8 o'clock I was there and I saw this suspicious something black item, then they gave me the photo. It's their photo. I don't know if it is possible to see. It's 7:58, and now I'm standing here in front of the Brussels Airlines ticket office. It's the one and the second. You know the distance? Do you see the distance? Here on the crowded place there was a first explosion. So how far were you from where the first explosion took place, Kate? I was very near. I was very, very, very near. Very near I was. And after the first explosion, we saw this doors were flying and windows were flying, and everyone were crying, and children and old people on the floor. And I saw so many injured people, you know, and I took photos. I did not know how to help them, you know. I'm not a doctor, I'm a journalist. And when I realized that I was alive first, I did it. First, what I did, I took pictures. And then I tweeted and put on the Facebook.
We saw your powerful images. We're glad you're okay, Kate Karadava, and thanks so much for sharing your story with us. Karadava atkārto iepriekš teikto un apgalvo mums, ka ar savām acīm ir redzējusi pirmo sprādzienu no viņas pa kreisi pie Brīseles aviolīnijām. Taču šī intervija atšķiras ar vienu ļoti svarīgu niansi. Šajā intervijā Karadava beidzot paskaidro, kas ir tas mistiskais attēls viņas rokās, uz kura ir attēlota termināla telpa. Viņa apgalvo, ka policija, un tas ir ļoti svarīgi, policija tā ir devusi video kameru uzņemto attēlu, kurā ir redzama termināla zāle brīdi pirms sprādziena. Uz attēla ir aktuāls datums 22.03.2016, un tas mums atgādina kaut ko no otrās epizodes. Šis attēls tik tiešām ir uzņemts ar video kameru, kura atrodas šeit. Uz tā mēs redzam 4. reģistrācijas cēliņa sākumu un daļu no bronzas monumenta. Mēs redzam arī Brīseles aviolīniju biroju un Starbucks kafejnīcu. Taču, neskatoties uz to, šīs attēls ir viltojums, un tā mēs atradu 3 apliecinājumus. Pirmais. Uz 22. martā uzņemtajiem attēliem ir redzams, ka elektroniskās aparatūras rinda starp 4. un 5. reģistrācijas cēliņiem ir izbīdīta uz āru, uz pašu gaiteņa telpu. Tā neatrodas zem zemajiem terminālu griestiem. Bet uz Karadavai izsniegtā attēla šīs aparatūras gaiteņa telpā nav. Otrais. Uz Karadavai izsniegtā attēlā ir redzams, ka dienā, kad tas ticis uzņemts pie 6. reģistrācijas cēliņa, notikusi reģistrācija, un norobežojuma stabiņi tikuši izlikti gaitenī garajā rindā līdz pat 5. reģistrācijas cēliņa sākumam. Rinda beidzas pretī Brīseles aviolīniju birojam. Bet uz 22. martā attēliem mēs neredzam nekādu pazīmju tam, ka šajā vietā būtu izlikti reģistrācijas norobežojumi. Tādi ir izlikti pie Brīseles aviolīnijām. Turklāt sprādziena rezultātā tie pat netika aizsviesti projām, daži no tiem nav pat nokrituši. Tas, kāpēc mēs neredzam neviena reģistrācijas norobežojuma gaitenī, varbūt izskaidrots tikai ar to, ka 22. marta rītā to tur vienkārši nebija. Trešais, uz policijas izsniegtā attēla ir redzams uz grīdas stāvošs norādījums, kas atrodas pie 4. reģistrācijas cēliņa. Šajā vietā tas ir redzams arī 2015. gadā uzņemtajā attēlā. Taču attēlos, kuri ir uzņemti 22. martā 2016. gadā, uzreiz pēc sprādziena un nākošajā dienā pēc telpas sakopšanas, tas atrodas pie 3. reģistrācijas cēliņa. Bez jebkādām šaubām ir jāsacina, ka šādas atšķirības nav sakritība un ka bilde, kuru tur savās rokas Karadava, ir uzņemta citā dienā, varbūt arī citā gadā, un datums, kuru jūs redzējāt uz attēla, ir viltots. Salīdziniet datumus uz šī attēla un viltotajiem Domodedoves lidostas video ierakstiem, un jūs redzēsiet, ka tos ir uzlicis viens un tas pats cilvēks. Sakrīt gan datuma attēlošanas formāts, gan ciparu izmērs, gan to fonts. Lūk tā, un tagad es gribētu jums pašiem dot iespēju izvērtēt Karadavas apgalvojumu par to, ka šo attēlu tā ir saņēmusi no policijas dienesta. Paši paturpiniet domu gadījumā, ja Karadava saka taisnību, un gadījumā, ja viņa melo. Un tagad es piedāvāju jūsu uzmanībai pēdējo Karadavas interviju, kurā viņa pārspēj pati sevi un 2 minūšu runā sapina savos melos un vairs nekontrolē,
kāda versija par savu atrašanas vietu telekameras priekšā ir jāstāsta. We captured this moment and this very first photo at 8:03. It was after 2 explosions. Just seconds afterwards. Seconds, because as my iPhone shows, it's the 8:03. I took 8 photos, and at my last photo, it's at 8:04. So less than a minute I had, and then they forced us to leave the place and evacuation. How did you have the presence of mind during all of the chaos and not knowing if you yourself were hurt to go into journalism mode and take pictures? No, I was standing in the passport photo booth. It was a shelter for me for 2 minutes, and then I realized that everything has finished, so there is no blast anymore, an explosion, and I was looking around and saw everyone on the floor, and they were with injuries and in blood, and first what I saw was this woman. Oh. Yeah. This woman, the picture that you draw, the 2 women, and with blood, and one is on the phone. Do you know the status of these women today? What's happened to them? I know today that her relatives are arriving in Brussels for Mumbai, and it was the news for me. I read yesterday. So this woman here, her relatives are arriving, and today they are arriving from Mumbai, and yesterday I read the article in USA Today that her brother recognized her sister from your photo. From my photo. Oh my gosh! And I want to show another photo, Kate. Here that is so important. This is where you were. I hope that our viewers can see this. You were standing here checking in. At the counter. That's the number 1, right here, that is circled. And this, the number 2 that is circled in the photograph, that is a few feet away from you, is where police told you the second explosion went off. Was here. Am I in the movie? Yeah. So I was in the middle. How are you standing here? How did you survive? I don't know. We are talking now that it's unbelievable that we are alive. Un tagad pamēģināsim izdarīt dažus secinājumus. Pirmkārt, gribās uzreiz atzīmēt, ka neviena no vismaz 3 dažādām Karadavas liecībām par sprādzienu vietu nesakrīt ne ar oficiālo versiju, ne ar reālo bojājumu ainu termināla ēkā. Nevienā no savām intervijām viņa nepiemina pirmo sprādzienu otrā termināla zālē. Padomājiet, vai ir iespējams atrasties 150 metru garajā termināla zālē un nedzirdēt sprādzienu, kas atstāja tik postošas sekas? Ir acim redzami, ka par sprādzienu vietām Karadava mums visiem melo. Un otrkārt, šeit nav vietas pieņēmumiem par viņas slikto atmiņu vai slikto orientēšanos telpā vai tam līdzīgiem attaisnojumiem. Šeit ir vieta tikai skaidriem faktiem. Viņas līmeņa žurnālistes nemēdz būt ar sliktu atmiņu un slikto orientēšanos telpā, laikā, notikumos un citos faktos.
tās, kam ir zināms žurnālistu darbs, zina, ka tas vienkārši nemēdz būt. Un arī tāpēc, ka viņa pati dzīvo Briselē 9 gadus un ņemot vērā viņas darba specifiku, izmanto Briseles lidostas izlidošanas terminālu vismaz vairākas reizes gadā. Bet par spīti tam visam, es tomēr sliecos uzskatīt, ka viņa tiešām ir bijusi termināla ēkā 22. martā. Meli ir viņas intriģējušais piedzīvojums tajā, un tagad es paskaidrošu, kāpēc. Pirmais, kas par to liecina, ir tas, ka viņa ir pieķerta melos par svarīgāko liecības daļu – sprādzienu aprakstu, to vietu, laiku un izraisītajiem postījumiem. Viņas liecība ir pilnībā izdomāta. Kāds gan var būt iemesls melot par notikuma detaļām, ja pats esi bijis tam liecinieks? Pareizi. Tas ir vajadzīgs tam, lai stāstītu mums nevis to, kas patiesībā notika, bet to, kas mums par notikumu ir jādzird. Otrais, kas liecina par to, ka Karadava tomēr ir bijusi termināla telpā 22. martā 8 no rīta, ir tas, ka viņas uzņemtie attēli uzrāda pareizu uzņemšanas datumu un laiku, kā arī pēc tiem var izsekot viņas pārvietošanas ceļu termināla ēkā. Attēlu uzņemšanas dati uzrāda, ka visas viņas demonstrētās fotogrāfijas ir uzņemtas 8:03 no rīta 22. martā ar iPhone kameru. Tas tiešām ir uzņemts telpā ar ekskolātoru, tur, kur atrodas fotokabīne. Bet tagad es jums piedāvāšu ticamāko Karadavas darbības versiju, kuru pamatošu dokumentālajos pierādījumos. Sprādzienu laikā šī sieviete iespējams tik tiešām atradusies fotokabīnē, kurā viņa nogaidīja aptuveni 5 minūtes, jo saskaņā ar oficiālo versiju sprādzieni notika 7:58 minūtēs, bet viņas uzņemtie attēli uzrāda laiku 8:03 minūtes. Izkļūstot laukā no fotokabīnes, viņa uzņem vairākas bildes, stāvot aiz ekskolātora, kas atrodas starp viņu un sprādziena vietu. Vienā no tām ir attēlotas 2 ievainotas sievietes, viena no kurām ir Jet Airways stjuarte Nadija Čafkare. Viņas abas sēž uz sēdvietām pie sienas aiz ekskolātora, blakus norādījumu stendam, lūk šeit. No tās pašas vietas viņa uzņem bildi ar policistu, kas turpmāk dosies uz B terminālu un tajā vadīs cilvēka evakuācijas procesu. Galvenā termināla telpa joprojām ir piedūmota, un bronzas monumentu tajā knapi var redzēt. Turpat viņa uzņem bildi ar sieviešu bariņu un fotokabīni, kurā pēc viņas pretrunīgajām liecībām viņa atradās sprādzienu laikā. Kādā momentā ierodas bruņota cilvēka armijas formās, tiem pakaļ sēko noslēpumains cilvēks ar koferi un telefonu rokās. Armīnieki pavēl pamest telpas, un Karadava dodas pakaļ cilvēkam ar koferi rokās pirmā reģistrācijas cēliņa virzienā. Šeit viņa izdara bildi ar uz zemes guļošo basketbolistu Sebastianu Belinu un citu ievainoto, kuri abi kāju traumu dēļ nespēja piecelties no grīdas. Pakavējoties mazliet šajā vietā, Karadava dodas pa kreisi pie kafejnīcas Ekski, kurā atrodas pie pirmā reģistrācijas cēliņa sākuma. Pie šīs kafejnīcas viņa nobildē jauno cilvēku, sēžam uz krēsla un piesēdzam vienu aci ar roku. Pēc tam viņa dodas pāri reģistrācijas līnijai uz citu izglābto pulcēšanas vietu. Tur, tikko no nāves izglābusies žurnāliste, apsēžas pačukstēties ar kādu vīrieti. Šīs attēls ir uzņemts no šīs vietas. Par tālākajām viņas darbībām var tikai spriest, taču atkal viņa parādās jau B termināla garajā gaitenī kopā ar policistu, kas devās uz turieni no otrās sprādzienu vietas.
Policists pavēl cilvēkiem doties cauri B terminālam uz tālāko izēju, kur tiem būs jāsapulcējās ārā pie angāriem. Ārā Karadava atkal nokļūst videokameru priekšā, kamera nonāk kopā ar pārējiem līdz pat evakuācijas vietai. Tur tikko spēcīgā un nežēlīgā sprādzienā, ugunī, dūmos un putekļos, starp asiņainiem līķiem un norautajām kājām izdzīvojusi žurnāliste uzņem selfiju perfekti tīrājākā, neskartu frizuru un sejas ādu. Lūk tā, bet vispārējais, ko viņi ir pastāstījis mēdījiem, ir melnā propaganda, uzdevums, kura viņa ir izpildījusi. Es neizsaku savas nepamatotas teorijas. Es salīdzinu faktus. Es salīdzinu dokumentālus pierādījumus un komentēju pretrunas. Es esmu parasts cilvēks, tāds pats kā jūs visi. Jūs redzat, ka es nenodarbojos ar spekulāciju un saku tikai to, ko varu pierādīt. Jums nemeloju es. Jums melo cilvēks, kas apskaujas ar ģenerāliem sekretāriem, sarokojas ar prezidentiem, ņem intervijas no ārlietu ministriem un taisa selfijus ar Eiropas iekšlietu un migrācijas komisāriem. Tāpēc laipni lūgti realitātē. Mostieties un līdz nākošai reizei.